Re! Viss ēters ir te! Šajā nedēļā tiek atzīmēta Eiropas diena bērnu aizsardzībai no seksuālās vardarbības. Valsts policijas prakse liecina, ka aizvien aktuāli ir noziedzīgi nodarījumi pret nepilngadīgu personu, tikumību un dzimumu neaizskaramību tieši interneta vidē. Kā izglītot savas atvases par interneta drošu lietošanu, kā radīt uzticības pilnas attiecības ģimenē, lai bērns nebaidītos krīzes situācijā vērsties pie pieaugušajiem. Par to šorīt saruna ar Valsts policijas galvenās kārtības policijas pārvaldes prevencijas vadības nodaļas priekšnieku Andi Rinkevi. Labrīt. Labrīt. Kas ir tā aina, ko jūs iezīmējat, cik valsts policijas statistikā ir reģistrēti šādi noziedzīgi, vardarbīgi noziegumi tieši pret bērniem interneta vidē? Es laikam vēlētos sākt ar to, ka šeit runa tiešām ir ārkārtīgi smagiem noziegumiem. Līdz ar to ņemot vērā visus faktorus, vairāk kā 90% ir latenti, par kuriem mēs nekad neuzinām, un cietušie ir gatavi runāt, tad, kad viņiem ir 20, 30 vai pat 50 gadi. Līdz ar to tie skaitļi, kas ir mūsu katru gadu fiksētie, viņi, būsim godīgi, neatspoguļo realitāti. Tomēr kopumā tie ir aptuveni līdz 200 noziedzīgie nodarījumi gadā. Šo te latento daļu, protams, līdz ar to var izrēķināt, par kuriem tad, cilvēki ir bijuši gatavi ziņot, un mēs šo informāciju esam saņēmuši. Bet šeit laikam šis noziegums jāsadala tādās divās daļās. Vieni ir tie, kuri notiek ģimenē. Bērnu seksuāla izmantošana, ko izdara pārsvarā tēvu, patāvi vai kāda cita pazīstama persona, un tad šie noziegumi ir tie, par kuriem faktiski lielākoties ļoti retos gadījumos uzzina, un tie veido aptuveni 60% no visiem šiem noziegumiem. Savukārt 40% ir tie, par kuriem tad mēs tiešām vēlējamies runāt šodien, kur jaunieši ir daļa no iespēju šo noziegumu novērst. Jo tā iepriekšējā daļa ir tie, kur, diemžēl, pats bērns visticamāk viņu novērst nevarēs. Atceros, nesen kādu pāris mēneši atpakaļ valsts policija arī izplatīja informāciju par to, ka lūdz atsaukties bērnus jauniešus, kas iespējams cietuši no vīriešu, kurš tika aizturēts Ventspilī vai Ventspils tūmā par aizdomām par dzimumu noziegumiem, arī tai skaitā par šo te virtuālajā telpā pārkāpumiem. Vai ir kāda plašāka informācija? Diemžēl izmeklēšanas darbības es komentēt nevarēšu. Jāsaka, ka tās personas, kurām ir šāda te tendence veikt dzimumu noziegumus, viņi veic abās divās vidēs. Tomēr tā galvenā atšķirība ir, ka tie noziegumi, kuri tiek veikti ģimenē, un viņi tiešām ir ārkārtīgi smagi, tur pārsvarā cieši viens līdz diviem bērniem, tie, kuri tad tajā ģimenē īstenībā arī ir. Savukārt, ja mēs skatāmies uz tiem noziegumiem interneta vidē, tad faktiski viens šāds noziegums ietver līdz pat 20-30 nepilngadīgām personām. Un nevienmēr tur ir tieši kontakts, līdz ar to tās psihoemocionālās, tie skaitā arī sekas veselībai, nevienmēr ir tik smagas un tik traģiskas kā tādā noziegumā, kur ģimenē tiek veikts. Kā vispār izdodas izsekot šādiem un atklāt šādus gadījumus? Kādā režīmā tad valsts policija strādā, lai to panāktu? Ja mēs runājam par šiem interneta noziegumiem, tad šeit liela loma īstenībā ir cilvēkiem, kuri ziņo, kuri pamanot aizdomīgas bildes vai aizdomīgu informāciju savu bērnu tālrunī vai apmaiņu grupās, tad patiesībā ir pietiekami drosmīgi un ziņo valsts policijai. Un šeit laikam es vēlējos īstenībā uzsvērt to, ka, ja mēs runājam par šiem noziedzīgiem nodarījumiem, kas tiek veikti interneta vidē, būtiski ir apzināties, ka daļa no šīs novēršanas ir paša nepilngadīgā personas rokās. Jo lielā daļā gadījumu pati nepilngadīgā persona var būt daļa no nozieguma. Jo tas, ko mēs esam secinājuši, ka bērni pat nevainīgi iemeslu pēc savstarpēji apmainās dažādām bildēm, kuras nereti ietver it kā joku bildes, bet patiesībā satur nepilngadīgo personu pornogrāfiska satura materiāls. Kas nozīmē, bērni jau nereti arī kopē kaut kāds zvaigznes savus elkus un tā tālāk, diemžēl, nevienmēr izprotot līdz galam, ko tas īsti nozīmē. Mums starp citu arī šeit informatīvs slaids no valsts policijas sagatavots, kur arī tiek skaidrots bērniem un jauniešiem, ko tad likt un ko tad nelikt kāda veida saturu sociālajos tīklos, jo no tādas nevainīgas smaidu fiksēšanas līdz brīdim, kad tiešām tu jau arī bērns jaunietis sevi kā tādu potenciālu arī iespējams upuri nostāda,
un provocē attiecīgi atbildi, tur ir viens solis. Nu jā, jo viena lieta ir, kad mēs uzņemam, un nereti ir šādi gadījumi, kad bērns tiek veicināts un aicināts uzņemt pats savu kalfatonu, un tad jūs patiesībā pazaudējat kontroli par šo te bildi, tai skaitā, ir personas, kuras var vēlēties no jums izspiest arī naudas līdzekļus. Tomēr otrs gadījums ir, ka jūs neaizdomājoties izplatat tālāk šādu attēlu, un tādu gadījumu Latvijā tiešām ir, kur faktiski formāli jūs jau esat izdarījuši noziedzīgu nodarījumu, un jūs varat tikt saukt pie krimināla atbildības. Tas nozīmē, es tagad trivializēšu, bet piemēram, pieņemam klase, 12. Klase, nu tad tur viena meitene ir kaut ko puskailu vai pavisam kailu aizsūtījusi, Vienam draugam tas draugs saviem draugiem, nākamie draugi saviem draugiem, un patiesībā visa šī draugu ķēdīte jau ir kļuvuši par likuma pārkāpējiem. Kāda atbildība viņam var draudēt? Atkarīgs no šī te satura, atkarīgs no bildes, ja tā tiešām ir bērnu pornogrāfija, tad tie var būt pat līdz 6 gadiem ieslodzījumi. Līdz ar to katrs, kurš iesaistās šajā ķēdē, formāli var tikt saukts pie atbildības. Protams, ka ekspertiem pēc tam ir ļoti jānopūlās, lai katru nepilngadīgo personu, kura tiešām nevainīgi iemeslu pēc, neaizdomājoties, izdara šādu noziegumu, formāli vienkārši nesabojāt dzīvi un nebūtu jāliek faktiski ieslodzījumu vietās, bet tāda problēma tiešām pastāv. Jā, ja nu šādu lietu, teiksim, bērni izdara, tad iespējams viņiem ir kauns sajūta, vainas izjūta, viņi nevēlas vērsties pēc palīdzības. Nu, mēs teikam, ka viss sākas ģimenē, un varbūt kas būtu tie faktori, kas ģimenē jāņem vērā, kam ir jāpievērš uzmanība, jo nu, nosodījums noteikti šeit nav īsti vietā, jo tādā veidā jau var veicināt to, ka bērns vēl vairāk, piemēram, noslēdzas vai aiz savu kaunu vispār nevēlas par to runāt. Ja mēs runājam par pašiem bērniem, Tad, kad šāda nepieciešamība rodās, obligāti ir jārunā ar pieaugušo, ar personu, kurai jūs uzticaties. Tad jūsu uzticības persona, ja šādas nav, tad jūs varat zvanīt arī uz bērnu uzticības tālruni, kur ir eksperti, kuri var jūs nokonsultēt. Savukārt vecākiem pieaugušajiem, tad jūs pareiz minējāt, pirmais ir nevainot, nepārmest, patiesībā būt priecīgiem, kad jūsu atvase ir pie jums vērsusies. Jo no tā brīža jūs varat sākt problēmu risināt. Un pieaugušais arī var tā skaitā zvanīt šiem te pašiem uzticības tālruņiem, tā skaitā vērsties pie drošāka interneta centra NetSafe Latvija, kur arī ir eksperti, kur var nokonsultēt kā tad konkrēto problēmu, kura ir radusies risināt, jo tiešām nereti ļoti svarīgi rēģēt pirmajās minūtēs, ja teiksim, tas ir kaut kāda bildes izplatīšana interneta vidē, tad sazināties ar administratoriem, bloķēt un nepieļaut tālāk izplatību. Pavisam īsi, ja vecākiem ir tiešām aizdomas, ka pret viņam bērnu ir noticis seksuāls noziegums digitālajā vidē, tad kā vērsties un pie kā vērsties tiesības sargājušās iestādēs? Tuvākajā valsts policijas iecirknī, tai skaitā zvanot uz valsts policijas tālruņa 110, vai vēršoties ar rakstisku iesniegumu par šo te... Nē, es redzīs prom, nebūs tā, ka nu, ko tad tur jaunieši muļķojās, ko jūs tur uztraucaties? Visi šie gadījumi tiek pārbaudīti, ja ir aizdomas, ka policija nereģē arī par šo policijas bezdarbību var sūdzēties, tomēr jau vairākus gadus šie te sevišķi smagie noziegumi ir valsts policijas prioritātēm katru, tā skaitā, sociālos tīklos publicēto informāciju valsts policija pārbauda. Ja, nu, lai nenonāks līdz valsts policijas iecirknim noteikti, sākumā visiem vecākiem ir jāpārunā drošas internetu lietošana ar savām pusēm, jo internets jau kļūdas nepiedod. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Paldies. Mēs šorīt sarunājamies ar valsts policijas prevencijas vadības nodaļas priekšnieku